Čau visiem! Šis nu jau ir Auduro otrais pārgājiens. Pirms motosezona ir aktīvi sākusies, mēs dodamies dabā. Vai tavs mocīts jau ir gatavs? Ārā ir pavasars, cilvēki šeit ir sastājušies, lai dotos pārgājienā. Šī pārgājiena mērķis mums ir atkal apmācīt cilvēks darboties ar karti un kompasi, ar šādu te iekārtu. Jo nevienmēr šie te mūsu gadžeti mums spējas palīdzēt tikt ārā no meža, jo baterija izlādējās, viss ir slikti, pazvanīt nevar, un tad šāds te nodari. Jo iepriekšējā reizē, kad mēs devāmies mūsu pārgājienā, ļoti daudz cilvēku atzina, ka šī ir ļoti vērtīga tēma, to zināt. Pēcpusdienā mums būs arī apmācība, kā uzklāt sev nojumi dabā un guļvietas iekārtošanu, ko jūs arī vēlāk redzēsiet. Un, protams, vakarā sagaida lielisks pārsteigums viņu atpūta pirtiņā pie ezera. Un tā būs paša kulminācija beigās, ko viņas saņems pēc šīs forši pavadītās pilnvērtīgas dienas. Tagad dodamies paklausīties instruktāžu, ko viņiem stāstā nodarbības vadītājs, un dosimies jau, kā saka, takās, bet tikai ar kājām. Ejam! Nesatraucies, tu vēl neko neesi nokavējis. Šādi pasākumi mums vēl turpināsies ne tikai ar moto, bet arī ar kājām. Tuvojās vasara, arī iziesim ar kājām vasarā pa takām, tā kā noteikti obligāti seko aktīvus sociālos tīklos mums un pievienojas šādu veidu pārgājienos. Gaidām tevi! Nu ko, esam pie dabas, un neskatoties to, ka ārā vēl ir sniegs, mēs turpinām doties dabā. Kamēr mūsu enduro moči ir garāžā, tikmēr mēs dodamies outdoorā. Pie dabas mēs iegūstam un sniedzam citiem dalībniekiem jaunas zināšanas. Mēs iemācam, kā uzklāt hamaku, uztaisīt nojumi, iekurt ugunskura, darboties ar karti un kompasu, orientēties. Dodamies pastaigās un daudz citas lietas, arī, protams, ēdienu gatavošana pie dabas. Un pats galvenais tā ir atpūta pie dabas. Un to visu mēs darām pie dabas, jebkuros laika apstākļos, kamēr mēs neesam uz moča. Forši pastaigāja laiciņš, izcils, saulīte spīd un rīktīgi labi tā izkustēties. Sen nebija izkustējusies, pastaiga pa mežu, atcerēties orientēšanās elementus. Spīdī ir triks, ka tev ir paņem atkal izveido rokā. Diena bija laba, bišķīt nogurdinoši, bet baigi ok. Ok, kas uz doto brīdi notiek? Pirms pavisam satumst, tagad notiek apmācība par dažiem mezgiem, kas praktiski var noderēt dabā, uzsienāt kaut kādas nojumes, teltī, mezgliņas vai kaut kādām ekipējuma sastāvdaļai. Parādīs pāris mezgos un pēc tam parādīs pāris veidus, kā uzstādīt nojumi, neizmantojot telti, tikai nojumu, praktiski pāris variants, kā uzlikt dabā.